Sarkanbalts sarkanas krāsas, lielu cerību un atbalsta ieskauta šodien Tamperē uz ledus devās mūsu hokeja izlase, lai pirmo reizi vēsturē cīnītos par vietu finālā. Vienu brīdi jau tam bijām patiešām tuvu, pēc divām trešdaļām mūsējie bija vadībā, bet uzvaru tomēr guva Kanāda. Latvijai zaudējums ar 2-4 spraigā un līdzvērtīgā spēlē. Kopā ar citiem līdzjutējiem Somijas pilsētā Tamperē mūsējos atbalstīja arī kolēģi Dāvids Freidenfelds un Ivans Milovs. Esam sazinājušies ar viņiem šobrīd tiešraidē. Sveiks, Dāvid, kādas bija emocijas pēc spēles? Vai tās jau rimušas un vai Tamperi joprojām ir sarkana-balta-sarkana? Sveiki, Laura, sveicināti skatītāji. Tampere ir sarkana-balta-sarkana jau kopš agra rīta. Jau ap 7 rītā mēs redzējām, ka uz ielām staigā praktiski tikai latvieši. Tā kā Tampere pieder latviešiem šajās dienās. Un par spēli runājot, jāsaka, tas bija visemocionālākais zaudējums, kādu es esmu redzējis, jo tiešām šķita, ka arī mūsu hokejisti ticēja, ka var un ka spēj, un to pašu zināja arī atbalstītāji. Bet atbalstītāji rokas nevienā brīdī nenogura, un arī pēc spēles, kad jau bija skaidrs, ka šis ir zaudējums, arēnā bija ļoti emocionāli grūti to skatīties, jo visi cilvēki piecēlās kājās pēdējās 20 sekundēs ar Latvijas karogiem, sauca Latvija, un un te pašā laikā pēc tam visi ar smaidu priecājās, ka mēs esam tikuši pusfinālā un ka mēs cīnīsimies par bronzas medaļām. Lūk video, kā iztījās tad pēc šīs spēles. Klūmīte Danam un Loftons raida ripu tukšos vārtos. Viņi ir varoņi. Galvenais, lai nepārdzīvo par to zaudējumu. Bronze ir mūsu! Bronze! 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 Tas atbalsts, protams, ir milzīgs un jūtams, un tā kā rīt jauna diena, un spēka atradīsies. Vienmēr pēc zaudējuma vienalga ir rūgtums, bet mums tā galvenā cīņa priekšā rītā, un visu, ko mēs ar spēlētājiem runājam ģērbtuvē, kad uzdāvināt vēl vienu hokeja brīnumu mūsu valstī, tas būtu tikai ko pienākums mūsu pie šitāda atbalsta un rītā iesim jaunām emocijām cīnīties. Latvija! Latvija! Tas, neaprakstāms tās emocijas, vienkārši fantastiskas. Tā ir kultūra. Un tad Latvijas kultūra. Es raudāju gan rīt pēc šīs spēles. Manā skatījumā hokejs nav tikai sports, bet tā ir respektīvi mūsu nācija. Mūsu brīvība, mūsu Latvija. Lūk, varam redzēt šajos video, ka atbalstītāju gars šeit nerimstas un tas ir spēcīgs. Un, savukārt, hokejisti gan saka, ka viņi var mums vēl un būs ar medaļām mājās. Un arī šeit šobrīd notiek spēlē Amerika pret Vāciju. Un bez Latvijas faniem pie ieejas nevar iztikt. Un viens no viņiem, Jānis, piedalās, ir bijis uz 20 čempionātiem. Kā vispār šo var vispār salīdzināt, vērtēt? Tik tālu mēs nekad neesam bijuši. Jā, tas ir to vērts 20 gadus gaidīt, lai mēs tiktu visu. Katru gadu ir brauks un cerēts, nu pat būs. Un beidzot mēs esam izšāluši. Ir. Gaidītājs ir noticis. Kāpēc jums tas hokejs ir tik mīļš sirdī? Par kaut ko taču ir jāfano. Man ir hokejs, citiem basketbols, citiem futbols. Man ir hokejs. Tā ir sācies, tā ir iegājies. Nav konkrēts formulējums, bet tā viņš ir.
Kā jūs gatavojaties rītā atbalstīt spēlē? Vai rītā jāiet laicīgi atpūsties, nu, noskaņot balsi kādīgām dziesmām. Šodien jau atbalstījām, bet Kanāda ir Kanāda, drusciņ pietrūka. Nu. Bet viss ir super. Nu, tad par medaļām rītā, vai ne? Par, obligāti par medaļām jābūt. Vismaz vienai medaļai jābūt. Beidzot. Nu, lūk, un es esmu droši, jūs vīri, saprot, dosieties atpūsties, bet es ticu, ka ļoti daudz mēs arī redzējām bauda Tamperi, un cilvēku, tieši latviešu atbalstītāji Tamperē ir svairāk, un nu, tā jau nākamā spēle rītā par bronzas medaļām.